Re, viss ēters ir te! Rīgas Tehniskās universitātes tālmācības studiju centrs jau 20 gadus strādā pie e-studiju tehnoloģijām un tā, kā šīs studijas padarīt labākas. E-studiju vidi, mēs visi esam redzējuši. Ja? Nu, ko viņi dara? Viņi tomēr tradicionāli kopē tradicionālās studijas, arī tradicionāli kopē grāmatu plauktu bibliotekā. Nu, tāda sajūta īsti nav tas, kas vajag. Un tā tradicionālā e-izglītība nav pietiekoši lipīga. Ja? Un mani mazbērni, viņas mācās YouTube, bet nemācās manus e-kursus. Kamēr skolēni sēž klasē, tikmēr skolotājiem ir iespējams redzēt, vai apmācāmie iesaistās mācību procesā. E-studiju vidē tas ir apgrūtinoši. Digitālā vidē to ir daudz grūtāk. Tur var redzēt dažus aktīvākos, kuri aktīvi iesaistās, bet par tiem pārējiem nav skaidrības, vai viņi vispār ir klāt, vai viņi kaut ko dara, cik daudz viņi iemācās. Latvijas zinātnieki radījuši jaunu zināšanu uztveres monitoringa tehnoloģiju, kas ļauj pasniedzējiem mācību procesu padarīt efektīvāku un redzēt studentu sākotnējo sagatavotību un to, kā kursa laikā tie progresē. Sistēma arī parāda, vai kaut kas mācībās ir jāuzlabo. Ielikām tādus elementus, kas cilvēku pievelk pie šī kursa. Viņam gribās atbildēt dažādus jautājumus, gribās lasīt, viņš jūtās interesēts, bet nejūtās sodīts, ja viņš kaut ko izdara nepareizi. Veicot darbības digitālā vidē, es katru no mums paliek pēdas. Uztveres monitoringa tehnoloģija analizē šīs pēdas. Iegūmums ir tas, kad mēs redzam uzreiz tās digitālās pēdiņas un redzam, ja kāds kaut ko nav sapratis, viņam ir bijis par grūtu vai ir bijis par vieglu, tad paskatoties bišķi uz nākamo nodarbību, jau var piekoriģēt, pastrādāt vairāk ar tām lietām, kas nav saprastas tajā pirmajā. Pētam algoritmus, kā labāk padarīt šīs mācību procesu studentam un pasniedzējiem. Šeit ir big data, lielie dati, viņi un mākslīgais intelekts, kas pats prot jau apstrādāt un izanalizēt. Principā viņš nodrošina to, ka pasniedzēja darbs tiek atvieglots un arī paša apmācāmā cilvēka darbs tiek atvieglots ar to, ka viņam vairs nav jāanalizē, bet to jau izdara mākslīgais intelekts tā vietā. Viņš redz, kur ir kļūdas, kur ir vājās vietas un kur vajadzētu palīdzēt un kaut ko pamainīt. Uztveres monitoringa tehnoloģija jau ir izmēģināta gan pieaugušo izglītībā, gan ar skolēniem. Ārvalstu eksperti to jau atzinuši par labu risinājumu, jo iespējams nākotnē šī tehnoloģija būs ietverta daudzās e-studijās. Ulds Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.